Re! Viss ēters ir te! Bet šodien tiks izsludināta šā gada melanomas dienas, sniedzot iespējas gan plašāk konsultēties pie dermatologiem, tā skaitā arī bez maksas, gan arī izveidot uzticamu speciālistu balto sarakstu. Lai uzzinātu vairāk par iecerēm un atgādinātu par profilakses nozīmi, esam sazinājušies ar biedrības Soli priekšā melanomai dibinātāju, arī melanomas pacienti Sondru Zaļupi. Labrīt! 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 Sondra, vispirms par to, ko ir izdevies panākt līdz šim un ierosināt, mēs gada izskaņā runājām par vēl pirms labdarības koncertu. Es nākušu, lai tu dzīvotu. Tolaik vēl bija tāda bažīga problēma, ka valsts nekompensē medikamentus noteiktam melanomas paveidam, bet tas, cik es saprotu, ar janvāri bija mainīts uz labo pusi, vai ne? Jā, tieši tā. Man jāsaka arī paldies jums. Jūs arī bijāt daļa no šī procesa un mēs tikāmies un tas rezultējās ļoti veiksmīgi. Un šobrīd jau diezgan daudz pacientu melanomas var iegūt zāles un turpināt dzīvot. Paldies, paldies visiem! Paldies noteikti arī jums par šo iniciatīvu un problēmas turēšanu visu laiku sabiedrības aktualitātes priekšgalā, bet kas pašlaik ir tas, kas tomēr nodarbina visvairāk arī taiskaitā biedrību melanomas diagnostikas ārstēšanas jomā, kas ir tas, kas nu, tomēr prasa risinājumu joprojām? Mēs šobrīd, protams, mēs šo pavasarī plānojām mazliet savādāk un mēs visi viņu plānojām. Un man ir prieks, ka tieši šobrīd šādā formātā mēs varēsim painformēt cilvēkus par to, kā sevi pasargāt joprojām no saules, jo, diemžēl, to neviens nav atcēlis, un saulē ilgi uzturēties joprojām ir bīstami un ir kaitīgi. Tādēļ mēs biedrību kopā ar dermatologiem visu mēnešu garumā informēsim par to, Kā sevi pasargāt, jo mēs redzam to, ka vien vairāk cilvēku pavada laiku ārā, nododās hobijiem, veido dārzus un dodās pastaigās. Tādēļ vēl jo vairāk mēs gribam akcentēt to, ka ir svarīgi sevi pasargāt savus bērnus no saules apdegumiem. Tāpēc mēs aicinām sekot mūsu mājaslapā soli priekšā melanomai.lv, kā arī Facebook lapā, kur mēs nepārtraukti informēsim ar dažādiem video un materiāliem par to, kā pašiem sevi pasargāt. Mediķi sākuši celt trauksmi, ka iespējams diezgan daudz slimības varētu tikt, diemžēl, tā teikt, ielaistas šo te ierobežojumu dēļ, kas ilgāku laiku bija arī COVID-19 pandēmijas dēļ. Noteikti tagad gan ambulatorie pakalpojumi pamazām tiek atjaunoti, bet sakiet, vai jums jūsu organizācija arī ir kādi signāli varbūt par to, ka ierobežojumi dēļ kāds laikus nav aizgājis pie ārsta? Šobrīd konkrētu tādu gadījumu mums nav, bet šis ir arī viens no iemesliem, kāpēc mēs izlēmām neklusēt tomēr pavasarī, jo arī dermatologu apmeklējums, diemžēl, ir viens no tiem, ko cilvēki atliek un varbūt tā kā grib sevi pasargāt, bet diemžēl tā nav pasargāšana. Tam var būt letāls iznākums, jo melanoma ir ļoti agresīva, viņa ir ļoti strauja, mēdz būt ļoti strauja. Tāpēc mēs noteikti aicinām neatlikt dermatologa apmeklējumu nekādā gadījumā. Tā tikko ir kādas pirmās aizdomas, tā pataisno pie ārsta. Jā, noteikti. Šīs melanomas dienas, vai tās būs kāds īpaši arī šaurāks nogrieznis, vai tas ir tās plašāks periods, kad šī informācija, kā jau minējāt, arī internet lapā būs pieejama un tiks atgādināts par profilakses, par došanos pie speciālistiem, vai būs tomēr tādas, noteiksim, tā kontakta dienas vai attālinātā vai klātienes konsultācija formātā arī, vai par to ir jau tagad precīzāk iespēja pastāstīt? Precīzi par konsultācijām šobrīd es pateikt nevarēšu, bet jā, ir tātad šīs te iespējas no 18. Līdz 22. Maijam. Tātad ir iespējas šī gan par samazinātu cenu, gan pensionāriem un maznodrošinātiem ir bezmaksas dermatologa apmeklējums. Pārējā laikā mēs kā biedrība esam atvērti jebkuriem jautājumiem. Mūsu mājaslapā ir visi kontakti. Ja ir jebkādas aizdomas vai jautājumi vai kāds no tuviniekiem vai paši iet cauri melanomas stāstam, tad mēs noteikti esam gatavas, mēs biedrības pārstāvis iesaistot arī citus speciālistus, esam gatavas nokonsultēt jebkurā brīdī. Un arī es gribētu pieminēt, ka mēs aicinām pacientus un viņu tuvinieks iesūtīt šos te labos stāstus par ārstiem, jo mēs gribam vairot to labo informāciju par tiem ārstiem, kas strādā un jā, rūpējas par saviem pacientiem.
Tā dēvētais baltais saraksts, ja, ko mēs pieminējām sākumā. Jā, un sarunas noslēgumā, Sandra, lūdzam, atgādiniet nu, tādus pašu svarīgākos pieturpunktus profilaksē un sevis sargāšanā, ja runājam par melanomu. Pamatā tas ir aizsargkrēms, kas būtu nepieciešams, ja mēs atrodamies tiešos saules staros. Protams, ja negribas izmantot krēmus, tad tās ir drēbes, cepuri, brilles. Šobrīd ir pat maskas mums ļoti aktuālas, kas arī pasargā sēju no saules. Līdz ar to, jā, aicinu neusturēties varbūt saulē dienas vidū un... Jā, jebkurā gadījumā darīt to apzinīgi, uzmanīgi un izvairīties no apdegumiem, jo tie ir visbīstamākie.